Laba ziņa visiem tiem autovadītājiem, kuri ikdienā mēro ceļu posmā stende talsi. Valsts akciju sabiedrība Latvijas valsts ceļi plāno vērienīgus rekonstrukcijas darbus, kā rezultātā gaidāma ērtāka satiksme un drošāka pārvietošanās. Ielāps uz ielāpu. Tā vislabāk būtu raksturojams ceļa posms no Dištendes līdz Talsiem. Šoferīši, braucot savos spēkratos, allaž pukojas, ka ceļš kļūst arvien grubuļaināks, daļa regulārajiem bedrīšu lāpījumiem. Lai gan paciesties vēl nāksies, tomēr labā ziņa vismaz ir apliecinājums tam, ka izmaiņas būs. Pēc manā rīcība esošanas informācijas, pašlaik tiek gatavs projektēšanas uzdevums un nākošā gadā tiks veikt projektēšanas darbu un ja nekas nemainīsies, tad 2015. Gadā varētu uzsākties arī remonta darba, pareizāk sakot, šī ceļa rekonstrukcijas darba posmā Talsi stende. Tie autovadītāji, kuri Talsos iebrauc no Rīgas vai Ventspils puses, ceļa seguma kontrastu tagad izjūt vēl krasāk. Ja minētā šoseja tagad ir kā gluts spogulis, tad nogriežoties Talsu virzienā izmaiņas jūt gan šoferis, gan viņa spēkrats. Taču, kamēr tiks veiktas visas likuma kārtībā paredzētās procedūras, autovadītājiem nāksies vēl paciesties. 15. Gadā uzsāksies, tad kad tas finišs varētu būt? Ja laicīgi tiek uzsākts, es pieņem, ka tas ir vienu gadu darbs, ja ne, tad tomēr varbūt nedaudz arī varētu nākošajā gadā iestiepties. Ja? Jo, kā es minēju, viss atkarīgs, kurā brīdī tas tiks uzsākts. Vai tas būs vasaras sākums, vasaras beigas, varbūt pat rudens, ja? Un tad atkarībā no tā, vai tas būs 15. 16. Gads vai tikai 15. Bet katrā gadījumā es domāju, ka ļoti laba ziņa ir tā, kad tas posms tiks rekonstruēts, un ne tikai no Talsiem līdz viaduktam pie Ventspils šosejas, bet no Talsiem līdz Stendei. Kā jau tas dažkārt gadās, rekonstrukcijas darbi mēdz ieviest arī korekcijas. Ja rekonstruētais ceļš posmā no Kandavas pārvada līdz Pastendes pagriezienam kļūst par metru šaurāks, tad Dištendes Talsu posmam arī iespējamas izmaiņas. Jā, nu šī brīdī iet jautājums par to, kā mēs zinām, no Talsiem līdz Ventspils šosejai ir divas joslas katrā braukšanas virzienā. Viens no variantiem paredz, kad ceļš tiks rekonstruēts, kad būs divvirziena ceļš. Tas ir pa joslai katrā virzienā. Neizpratni, protams, var rasties, ja, jo vienmēr, ja kaut kas tiek mainīts, cilvēkiem rodās neizpratni, rodās jautājumi. Bet katrā gadījumā, arī es domāju, ka Latvijas valsts ceļi to vērtē, pirmkārt jau transporta plūsumu. Ja, jo mēs ņemam vērā, kad Ventspils šose ir divvirziena ceļš. Katrā virzienā pa vienai joslēm pēkšņi braucot uz Talsiem, mums ir četras joslas. Nu, kur tad tā milzīgā transporta plūsa? Taču iespējamām izmaiņām ir pozitīva ziņa tiem, kuri pārvietojas daudz veselīgākā veidā. Mēs esam tā kā lūguši un mums ir tā kā atbalsts izteikts, ka vismaz no Talsiem līdz Dištendei varētu būt arī velosipēdis celiņš, līdz ar to arī gāja celiņš. Tā kā es ļoti ceru, ka tas mums izdosies. Plus vēl tam, kad doma ir, kad varētu tikt iezīmēts perspektīvais veloceliņš līdz pat Stendei. Jā, bet par to mēs pašlaik runājam ar Latvijas valsts ceļiem un cenšamies saprast, kā tas ir un kā tas būs, bet katrā gadījumā tāds, nu, kamēr nav izdarīts, mēs varam teikt, tās puslīdz solījums ir saņemts, kad jebkurā gadījumā varētu būt arī šīs veloceliņš jau sākumā vismaz no Talsiem līdz Dištendei. Jau nākamās nedēļas sākumā pašvaldības pārstāvjiem paredzēta arī tikšanās ar satiksmes ministrijas ierēģiem, lai apspriestu jautājumus, kas saistīti ar iespējamiem ceļu rekonstrukcijas darbiem Talsu novada teritorijā. Dacmīriņa, Jurģis Rudaks, Talsu televīzija.